Es vēlētos nedaudz parunāt par mugurkaula jostas stenozi. Šī slimība ir īpaša ar to, ka neeksistē nekādas citas ārstēšanas metodes, kā tikai operācija, kas šo slimību var pilnībā izārstēt. Protams, eksistē masāžas, eksistē vingrošana, eksistē injekcijas, blokādes, zāles, procedūras un daudz kas cits. Taču visi šie līdzekļi var mazināt simptomus, bet, diemžēl, neizārstēt. Tāpēc, ka mugurkaula jostas daļas stenoze ir situācija, kad mugurkaula kanāls sašaurinās. Un, kā zinām, šajā kanālā iekšā atrodas nervi, kas kustina mūsu kājas. Un līdz ar to situācija, kad šie nervi ir saspiesti, tad cilvēka simptomi ir nespēja staigāt dēļ sāpēm un vājuma kājās, kas rodās ejot un izzūt apstājoties. Tātad šie cilvēki tipiski miera stāvoklī jūtas tīri labi, bet līdz tikko viņi sāk iet vai ilgāk stāvēt, tā sāpes kājā, mugurā, nespēks ir klāt un viņi nevar tikt uz priekšu. Šī slimība ir lēni progresējuša. Tas nozīmē, ka viņa nekad nepāries. Daži cilvēki domā, pāries, pagaidīsim. Diemžēl nepāries, viņa progresēs. Šī slimība lēni progresēs. Tas nozīmē mēnešu, pusgada, gada laikā šie simptomi cilvēkam pakāpeniski paliek spēcīgāk un spēcīgāk, un ja kādu laiku atpakaļ cilvēks varēja noiet 100 metrus, līdz viņam bija jāapsēžas, tad tagad tie jau ir 50 metri, un varbūt pēc pusgada vai gada tie būs pat 5 metri, un cilvēks kļūst par ķīlnieku pats savās mājās, jo nevar iziet ārā dēļ šiem simptomiem faktiski pamest savu dzīvesvietu. Attiecībā par operāciju. Cilvēki bieži vien dzirdot vārdu operācija, sevišķi senioru vecuma cilvēki iedomājās šausmu skatus. No tā, ko viņi ir redzējuši televizorā vai kaut kur dzirdējuši par milzīgiem griezieniem, par asiņošanu, par sāpēm, par rehabilitāciju pusgada garumā, par dzelžiem, ko dakteri noteikti ieskrūvēs viņa mugurkaulā, un par ratiņkrēslu. Visas tās šausmas viņi iedomājoties, protams, ka neviens negrib piedzīvot, un pirmā reakcija vienmēr ir dzirdot par operāciju. Nē, tikai ne to. Šajā gadījumā es gribētu pastāstīt, ka lielākā daļa no šīm lietām nav taisnība. Operācijas, tā skaitā mugurkaula jostas daļas stenozes likvidēšanai, mūsdienās vairumā gadījumu tiek izdarītas tā saucamā minimāli invazīvā, jeb pacientiem draudzīgā veidā. Tas nozīmē caur maziem griezieniem, pielietojot mikroskopu palielinājumu, pielietojot mikroķirurģiskos instrumentus un mikroķirurģisko tehniku, tiek panākts tas, ka šis mugurkaula kanāls tiek paplašināts un kanālā saspiestie nervi tiek atbrīvoti. Lielākā daļa pacientu pēc šādām operācijām spēj doties mājās patstāvīgi ar savām kājām jau nākamajā dienā pēc operācijas un turpināt atveseļošanu mājās.